kas ir nepatīk karstums. Cilvēkiem varētu rasties priekšstats, ka viņi tievē, bet īstenībā viņi izžūst. Nē, nu šoreiz bija. Es sapratu, kāpēc es nācu šīs zemes. Es palīdzu tiem cilvēkiem, kur palīdz citiem. Tu esi viss. Viss esi tu. Atbildes pie tevis. Ceļš caur tevi. Tava dvēsela jūta. Tavs gars zina. Četri elementi. Zeme dod auglību. Gaiss vieglumu. Uguns dod enerģiju. Ūdens harmoniju. Ko dod tu? Kas ir tavs elements? Šodien mēs dodamies ciemos pie kāda īpaša pirtnieka, kurš ar savu mīlestību un kaislu pret pirti tajā spēja radīt kosmisku piedzīvojumu. Laiks pie viņa pazūd un 4 stundas var likties kā mirklis. Iepazīsimies ar Aigaru Ālīti, kurš vienmēr sirsnīgi un ar platu smaidu uzņem katru savos pirts rituālos, kurus veic dažādās vietās Latvijā. Un šodien viņš mūs sagaidīs ārkārtīgi skaistajā Rūmenes muižas pirtiņā. Aigars mums izstāstīs visu svarīgāko par pirti, kā arī padalīsies ar savu stāstu, kā caur pirti iemācījās būt savā elementā. Un, zinot, ka šodien ciemos būs 2 dāmas, viņš ir sagatavojis īpašu jasmīnu un peonijas ziedu rituālu. Dosimies piedzīvot! Nu, sveiks, Aigar! Prieks tev redzēt! Sveiks, Anta un Kristīna! Saki, lasu tradīcijas, toreiz un tagad. Jā, nu, tiksim, kas bija kādreiz, es tik tā var iedomāties un cik ir stāstīts. Tad kādreiz pirts tā bija vieta, kur cilvēki varēja nomazgāties, sakopt sevi. Tad arī, protams, sagaidīt bērniņu piedzimšanu. Un arī, kas tagad Latvijā mums ir jau atkal nāk populāri, tās ir pirtīši, jā, tās ir tā saru dzīšana un bērnu sveicināšana ģimenē, kā ģimenes pilnvērtīgi locekli. Jā, tad tagad mūsdienā šī pirtiņa ir manā izpratnē tie pirts rituāli, jā, kad var izbaudīt tādu spēcīgu atpūtu īsā laika periodā un, protams, arī atgriežās šīs te pirtīši, jā, kad mēs varam parūpēties par saviem bērniem. Nu, par pirts slotiņām, kādas tu izmanto rituālos, nu, taču jebkuram kokam vai ziedam ir kāda simbolika? Jā, es zinu, par to ir daudz rakstīts. Es pats personīgi nepiedēvēju katram kokam kaut kādas tādas maģiskas īpašības. Jā, man vairāk ir tā tehniskā lieta, jā, piemēram, ozola slotiņas, viņiem tie zari tāds stingrāk ir, un ar viņu tādu intensīvāku to pēršanu var taisīt pēršanu masāžu. Bērzam akal tie zari, viņi tādi lokani. Un ar viņiem akal īpašo tādu var uztaisīt. Lāzdu slotiņa, dievīgs aromāts no viņām. Es varētu ieteikt pēties tikai ar tām, bet nu, viņas nav tik izturīgas, jā, tāpēc tās dar tādai vieglai vēdināšanai, aromātam. Nu, un tad, protams, ir daudz, daudz citas slotiņas, jā, ko var izmantot, kas ir pieejams darbā, tur vībotni, vīgriezi, jā, nu, tur ir iespēja. To vien vēlies. Jā, man ir tad mehānika, kā tā slotiņa darbojās, un otrs ir kādu aromātu tā dod. Un saki, ka tu ej pakaļ pirts slotiņām. Kā tas notiek? Kā tu viņus atrodi? Kur tu dodies? Tu zini, tas ir labs jautājums. Es saku, ka es braucu ar mašīnu, jā, un man, es uz ceļu praktiski neskatos. Jā, es skatos pa malām uz mēžiem, jā, kur kādi zariņi, kur kociņi, kur ir lazdiņas. Tā, ka tās vietas ir apzināts, un kad jau tā griešana sezona ir klāta, tad jau
iet ar šķērītēm un griež tos zariņus jau tieši, kas man vajadzīgs priekš slotiņas. Ja es negriežu lielus zarus, bet uzreiz to, kas man vajadzīgs, jo tad ir iespēja tam kokam ataugt un pēc divu gadu atkal man ir ko ņemt. Arī par savām ziedu pirtīm, tas par cēriņu pirtis, ja, jasmīnu pirtis. Ziemā kāds tur bija tas ezītis? Jā. Ežakažociņš, ja. Nu, par visām, varbūt, šīm sezonālajām lietām tu arī tik... Bet tas ir interesanti, īstenībā, kad katrai sezonai tā, ka piedomāt, ko es no tā laika brīža var paņemt tādu, ko ielikt pirtiņā. Jā, tad par šīm te ziedu pirtiņām, ja, kad gaidam... Nu, pirmais, kas zied, nu, manuprāt, ko es izmantoju pirtiņā, ir ievas, ja, kad ievu ziedu pirts, tas nozīmē, kad tiek gatavots kāju vannītes, ja, kur ir siltais ūdens, un tad ir gan vizuāls skaisti tie ziedi, gan arī aromātis, kad nāk no tiem garainiem, ja, var viegli sajust. Un, protams, arī lāviņi izklāt, nu, vai tu apgulies uz vienkāršu lāviņus, vai tu, teiksim, iegulies tenī ziedos. Tas ir būtiski. Man pašam tā patiktos, un es, protams, arī gādāju klientiem. Cēriņu pirts arī, ka tu Nu, kad es nolieku, jā, tā gultu uztais. Gan mīkstā gulēšana, gan smaržīgi, gan acī baudāms. Un tas, protams, ka īpašs, jā, tas periods. Tāpat ar jasmīniem, jā, ar peonijām, jā. Tad, nu, un ir runa par ziemu. Jā, par ziemu. Jā, ir runa par ziemu, par ežakažociņu, jā, tad interesanti, kas tāds ir. Tas ir saistīts ar tādām durstošām sajūtām, un kažociņš ir tas sniegs, jā, tad noguļās cilvēks uz lāviņas. Uzliekam egļus kujas, ne pa biezi, ne pa plānu, uzliekam virsū sniegu un tad ar ļoti karstu gariņu kausēju. Un iedomājieties, nokrīt vēsapilīte un karsts gaiss un tā pa visu ķermeni, tā ir tāda sirreāla sajūta, vienkārši neizskaidrojama, ar citu no ko nevar dabūt to gatavu, tikai ar šo te pirtī un ar ežu kažociņu. Ziemes aromāti, jā, es cenšos darīt tā, lai maksimāli tie aromāti tuvu dabai. Jā, es nesaku, ka eteriskās eļas ir sliktas, tās ir labas, jā. Piemēram, ziemas aromāti ir baltegļu slotiņas dažādas, tur Sibīrijas, tur Arizonas, tur un tā tālāk, kur katrai kokam ir savs aromāts, un to šeit var izbaudīt. Saki, man interesē, tad, kad es dodos uz pirti, kā būtu pareizāk, kad pēdējoreiz ēst, vai vispār ēst, ko tu ieteiktu, tāpat ūdens patēriņš noteikti ir vajadzīgs vairāk, vai varbūt tēju lietot. Kas būtu tāda, kā saka, tāds rituāls pirms pirts cilvēkam pašam, lai viņš varētu pilnvērtīgi izbaudīt pirts procesu? Tā ir ļoti pareiza pieeja, ja, ko man darīt, lai es maksimāli labumu izvilktu, vai nu no pirts procedūrām, vai nu tikpat labu uz teātri aizējot, vai filmu skatoties. Tas ir ļoti būtiski, ja, parūpēties par savu ķermeni, lai viņš nenovērš uzmanību lieki. Tā ir. Un par pirts rituālu es pat teiktu tā, ka pirts rituāls, tas ir kā slodzes papildus, tas tā kā fiziska aktivitāte varētu būt teikt ķermenim, jā. Ne tikai pirtniekam skaidrs, bet klientam arī, jo tur sirsniņā jāpukst straujāk ir, un tas viss tāds lielāks slodzes. Un ir tā, ka tas ēšanas, dzeršanas jāsaglabā tāds, kāds viņš ir. Nedrīkst samazināt neko, nedrīkst, jā, drīzāk ir. Nevajag nekādas diētas atturēšanās. Nedod Dievs, iedomājieties, jā, jūs tagad diētu, jā, un cik es zinu, diētas laikā cilvēki iedomājas par ēšanu. Viņam tur varbūt vēderas, burkšķi vai vēl kaut kas. Un iedomājies, jūs guļat uz lāviņas un gribat atpūsties, un jūs domājat par ēšanu. Kad tik ātrāk tas viss beigtos un jūs tikt pie savām kotletēm. Pārspīlē, lai cilvēki neņemt nopietni, jā. Bet nu, tas piemērs ir tāds, jā, kad jādomā par ķermeni. Un arī par dzeršanu ir tā, ka, ja mēs tā varbūt zinātniski pieejam, jā, mēs nedrīkstam svērt mazāk pēc pirts rituāla kā pirms, ja mēs tā interesē kādam precīzi, jā, nosvaramies, un nedrīkst būt mazāk. Jā, ja ir mazāk, tad tas nozīmē, ka ir, nu, organisms ir palicis sausāks, un tas nav labi. Jo es, cik esmu dzirdējis, arī sāļi izdalās reizi pie karstuma, un tas jā. Arī kaut kā ir jā. Jā, ja, tiksim, tos, ja neatjauno sāļus, tad tiksim, man personīgā pieredze, ka galva paliek tā kā vate, tā kā spiež, tā kā nevar saprast īsti. Un man bija tāda problēma kādreiz, un domāju, es paēc esmu, atdzesējies es biju, un vēl projām tā dīvainā sajūta, un kas pa iemes, un tad es atcerējos, jā, kad ir pie lielām slodzēm, un ja pirts, ar pirti ir liela darīšana, tad vajag sāli.
lietot uzturā. Un tad es sāku lietot sālsūdeni, sāku dzert. Tieši sālsūdeni. Protams, tur ir vajadzīgi arī citi minerāļi un sāļi, jā, bet tas ir cits stāsts. Jā, nu. Pirts ir pret daudzām kaitēm, bet nu, kuras varbūt būt, kur varbūt būt tie apstākļi vai veselības stāvoklis, nu, pie kuriem nevajadzētu tomēr doties pirtī? Kad es mācījos pie daktariem saistībā ar pirtiešanu, ir noteikts profesijas pārstāvi, kur ir apmācīti daktari, ja, kuri zina, kā pirti izmantot rehabilitācijā, atjaunošanā organismu, ja, un veselības uzlabošanā. Un viņi minēja tādas lietas, ka nedrīkst iet pirtī tad, kad ir akūts iekaisums. Nu, tad, kad tur kaut kas. Un tad, kad ir liels problēmas ar ādu. Un tas ir tad, kad notiek svīšana, ja tad, protams, viņš tur kairinās, es nebūs patīkam. Viss? Asirds. Asinsvādi. Ai, iedomājieties. Teiksim, paaugstināts asinsspiediens. Un varbūt esat dzirdējuši, ka nedrīkst iet pirtī. Nu, pieņemsim tāds variants. A, kas notiek pirtī? Paplašinās asinsvādi. Sirsniņai vieglāk ir pumpēt asinis, un cilvēks var atpūsties. Ziniet, ir cilvēki, kuri kaut ko neiesaka vai kaut ko nedara, tāpēc, ka viņi nezina īsti. Ja? Un tad, ja nezina, tad baidās. Un tāpēc tas te ir tie divi momenti. Vēl ir trešais moments morālais. Ja? Ja cilvēks domā, ka viņam būs slikti no pirts, tad neiet nekādā gadījumā. Nelaidiet tā cilvēku pirtī. Tad, nu, būtībā nu, tiem cilvēkiem, kam nepatīk karstums. Vai kuram bail? Vai, nu, pa bailēm es varbūt ne tik ļoti, bet nu, karstums viņam nepatīk. Ja? Vai ir jēga viņus tomēr iedvesmot vai kaut kā jā. Uzrunāt, mēģināt? Jā. Tur ir tā atšķirība, jo bails, jā, viņš ikdienā baidās no visu kaut kā. Un, ja, tur nē. Bet, ja cilvēks ir drosmīgs, bet viņiem varbūt ir bijusi slikta pieredze, visticamāk, slikta pieredze. Jo kā viņš var zināt, ka viņam nepatīk? Tik pirts tikai tad, ja viņš ir bijis, kur tā, kā viņam nav paticis. Un īstenībā tas ir viens no ļoti labiem jautājumiem, jo priekš manī pirts tā ir tā vērtība, ka tā pašsajūta uzlabojās, tas ādas, nu, tas ādas skaistums. Ja? Un ja cilvēkam nav paticies, tad, protams, ka es darīšu visu iespējamo, lai tā būtu pirtiņā. Un tur ir sava tehnoloģija, kas ir jāievēro, lai cilvēkam iepatiktos. Ja, tad, piemēram, kas ir nepatīk karstums. Nu, tad uztaisam vēsu pirtiņu. Attaisam lodziņu vaļā, durtiņus vaļā, kur mums jāskrien ir. Jā? Nav taču pēc 5 minūtēm lidmašīna. Jā, tāpēc vēsāk. Jā? Cilvēks var atgulties. Nav karsti. Nē, pilnīgi vispār. Un tad es saku, nu, augsti arī nav. Nē, nav augsti. Un tad sildam kājiņas. Padesējam seju ar vēsām slotiņam. Sildam kājiņas. Izējam ar atpūšamies, ienākam apakaļ. Un skatāmies, jo tiem, kam nepatīk karstums, viņi parasti nesvīst pirmajā reizē. Otrajā reizē vai nesvīst trešajā, tad ceturtajā reizē sāk svīst, un piektajā reizē jau uztais to pirts rituālu. Un tu sāki pieminēt par skaistumu un veselību. Varbūt var pastāstīt tās foršās lietiņas, ko no pirts var dabūt tieši veselībai. Ko pirts rituāls, pirts process uzlabo cilvēkam? Uh-huh. Nu, piemēram, kas varētu būt lielākās problēmas cilvēkam, ko jūs varētu pateikt? Stress šodien droši vien ļoti jā. Daudziem, vielmaiņa, asins ritas, cirkulācija, liekais svars. Liekais svars. Nu, liekais svars tur pirtīm tam nav nekā darīšana. Ar karstumu. Vienīgais, jā, kad tas varētu tā kā iekustināt vielmaiņu, tad viņš varētu būt tā kā piespēlēties tā pirts procedūra, viņš varētu tā kā aizdomāties iekustināt kaut kādas procesus, jā, bet nekādā gadījumā tievēšana. Cilvēkiem varētu rasties priekšstats, ka viņi tievē, bet īstenībā viņi izžūst. Nevis zaudē taukas, bet zaudē ūdeni. Ja, ir. Forši, es notievēju 5 kg. Iedomājieties, 5 litra šķidrums mazāk organismā, kas notiek. Jā. Par, nu, teiksim, lai nav vīrus. Jā. Es varu pateikt tā, ka mūsdienās vispār šīs planētas Zeme no vīrusiem izvairīties, es domāju, ka nevar. Viņi jau ir mūsos, pareizi. Ir mūsos, un ir tā, ka tā kā pietuvojās, kas attālinās. Un tie vīrus būs visu laiku. Tikai jautājums par to, kā mūsu organizums to tiek galā un cik ilgā laikā. Un pirts procedūras, viņš tieši palīdz
palīdz to visu ātri noveidot, jo vīrus viņi būs. Man ir. Ja, vienkārši ir imunsistēma, kura tiek ar to daudz ātrākā laikā. Jā, tāpēc ir nevis runa par to, ka es neslimoju, tas būtu tā pārgalvīgi teikt, jā. Nav tā, ka man nav vīrus, bet es nezaudēju darba spējas, teiksim tā. Es varu ieplānot pēc gada pirts rituālu, pēc diviem, pēc trijiem, tāpēc, ka es zinu, ka viss būs tu kārtībā. Tu būsi savā elementā. Tieši tā. Super. Nu, pirts rituāls nav vispār iespējams, iedomājams bez tā nu, īpašā lidojuma, pat es nevarētu pateikt, kosmiskās sajūtas, nu, tik intīmā īstenībā brīža, kas notiek pirts rituāla beigās, kad tu ved cilvēku peldināt. Pastāst, kas tas tāds ir? Nu, kas ir tas feelings, kad mēs tā kā nokļūstam paši nezinām, kur, bet lidojums ir viennozīmīgi, ja tu noķer. Ja tu noķer, jā, tas ir būtisks moments, un to var izdarīt, jā, un, ja teiksim, kādam neizdodas pirmajā reizē, viņš pie tā var piestrādāt, un tad to dabūt nākamās reizēs. Es varu pateikt tā, ka ir pat tādi, nu, kas regulāri brauc, jā, un gadus piecus, un tad pavisam nesen pirms pāris nedēļām viņš saka, ne, nu šoreiz bija. Nu šoreiz kaut kas bija, jā. Katra pirts reize atšķirās. Un par to lidojumu, manā izpratnē tā pēršana, tā darbošanās ar slotiņiem, tas tā kā nu, mēlnais darbs, varētu teikt, tā kā sagatavošanās. Tā galvenā lieta ir tā peldināšana. Nu, un kas tur notiek manā izpratnē? Tad, kad mēs paramies pirtiņā, notiek, nu, paliek karsts, un sirsniņai jāpumpē tās asinis ļoti strauji, lai to vādu atdzesētu. Jā, tad vienā brīdī ir sirsniņa vairs nespēja, mēs ejam ārā atdzesēties, nākam apakaļ, atkal sirsniņa vairs nespēja, bet ar katru reizi tas siltums iet dziļāk. Tad pirtiņā uzkars tādu, iziem ārā, viņš ielaiž to siltumu dziļāk līdz tam brīdim, kamēr līdz kaulam silts ir. Un tad jau tā, ka sirsniņa pukst, visas ķermenis tāds pulsē, un tad, kad mēs ejam uz dīķi peldināties, jā, tad turu. Kāpēc es peldinu, kāpēc es turu? Tāpēc, lai cilvēkam nav jādomā par elpošanu, par turēšanos uz ūdens, jā. Tad notiek dzesināšanās. Tad āda jau dzesējās, sirsniņai tik strauji vairs nevajag pukstēt, un tie sirds tempi, samazinās ļoti strauji. Tuf, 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 tuf. Un elpošana arī. Jā, un ja mēs pieļaujam iespēju, ka esam kā garīgas būtnes, ja, ka tas neesam tikai gaļas gabala ar kauliem pa vidu, bet esam kā garīgas būtnes, un tā ir mūsu mašīna, tas ir mūsu ķermenis, ko mēs izmantojam, mums ir iepriekšējās dzīves, šīnī dzīvē mums ir šis ķermenis, tad mums ir nākamās dzīves, un ar to, kad sirsniņa samazina to tempu, tad viņš nevar uzreiz apstāties. Viņš tā lēnām, tā kā mašīna arī, vai blenderi izslēdzam. Jā, tas nenotiek čik un viss, viņam ir tas. Un mums sirsniņai arī tas pats ir tu. Un gariņš saprot, ka tas mašīnas motors stājās, ka tu būs tam ķermenim. Ew, nav labi, jāiet meklēt nākamais ķermenis. Un tad, kā angliski saka man, kas ir no ārzemnieka, jā, tiksim viens vācijas, viņš out of body experience, tad ārpus ķermeņa pieredze, un šī gadījumā viņš pamet ķermeni, lai iet meklēt jaunu, bet jūs varat nesatraukties, jā, netiksiet pie jaunu ķermeņa, jo nevar tik ātri pie ķermeņa tikt, tur ir rindas jāgaida, jā, un līdz ar to, bet vienā brīdī paliek vēss, jo tas ķermenis vairs nespēja to ūdeni uzsildīt, kas ir apkārt, un paliek vēss, un tad saprot, jā, ķermeni viss kārtībā jāatgriežas bāzē, jā. Un tad, kad, protams, ārpus ķermeņa, tad nav tā nasta, kur ir jāpārvieto, ja? Tad mēs varam pārvietoties idejas līmenī, un tas ir atkarīgs no katra cilvēka, ja? Tad hops, mēs esam tur. Tas var būt liels attālums, ļoti liels attālums. Un,
un visu kaut kur paspēt izdarīt, visu kaut kur paspēt redzēt, un tad cilvēks, viņš mostās augšā, jo viņam paliek pirtnieku žēl, ka viņš jau tur būs pārstāvējis stundām. Ziemā atsevišķi. Nu, jā, noselis jau, jā. Tas nekas, ka tur pagāja minūte vai divas, tāpēc, ka viņš salīdzinoši, viņš tik daudz ko izdarīja, ko viņš nevarētu izdarīt tad, kad viņam ir ķermenis visu laiku. Ja? Un te ir tas moments, tā ir brīvība, jo, tas, jo mēs esam tā kā neiespumdēti, ka ķermenis tā kā piesaistīja ķermenim, un tu pēkšņi bez, un tā ir brīvība, un tas ir, un tur uzreiz jau ir, tas ir cits līmenis, tas ir radošums, tur ir, nu tur viss kaut kas ir. Pirtnieks aizkadrā. Mēs visi zinām, galvai jābūt vēsumā, kājām siltumā, pirtniekam tas viss ir otrādi. Ja viss tas lielais darbs, kur tu stundām ej pa mežiem, meklēt pareizos augus slotiņām, visa siešana, sagatavošana, tas ir milzīgs darbs, ko neviens neredz, nezin varbūt pat. Padalies ar to. Tā īstenībā ir, kad tur ir tiešām tā ir liela piepūle, jā. Tiksim, pat iepriekšējā dienā jau kaut ko jau gatavojos. Es pat teiktu, ka ātrāk, pat mēnesi iepriekš jau gatavojos, uz pircīju tuāli jau tūlīt jau, un tad jau es plānoju, un tad klients piesakās uz ceriņu pirti. Es aptuveni pēc pagājušā gada spriežu, kad varētu būt ceriņi, jā, ņemot vērā, ka šogad pavasars, piemēram, bija ātrāk, bet, diemžēl, ceriņi bija vēlāk, un tad, bet es taču klientam nevaru atteikt, jo tas varētu būt vismuļķīgākais, kas varētu būt, ka cilvēks ir, viņš ir nostrādājis kārtīgi, viņš tagad cer uz atpūtu, un es viņam pateikšu, ka nav ceriņu braucēt citreiz. Un ne, man ir citas spēles noteikumi. Būs ceriņu pirts, tā, kur es varētu dabūt ceriņus? Jā, un tā slodze pirtī. Slodze pirtī, jā. Ir slodze pirtī. Bet es domāju, nevairāk. Treniņš. Kaldu? Treniņš. Tas ir treniņš, tā ir attieksme, tās ir zināšanas, tā ir nenoniecināšana, tur ir daudz, kas tur ir daudz faktori. Paldies, Aigar, tiešām par sirsnīgo sarunu. Jā. Tu mūs iedvesmoji, tu mums atklāji ļoti daudz lietas, ko nezinājām, un mēs laikam esam gatavs piedzīvot otro daļu. Jā, un vēl piebildi par to, kad, kāpēc nezinājāt, jo nav jau tik daudz laiktām sarunām, jo man ir tas, kas man jāizdara tā procedūra, un es negribu atkāpties. Tas ir tas galvenais. Tas... Jā. Super. Dosimies. Paldies. Tavs aicinājums kļūt par pirtnieku, vai tur ir kāds īpašs stāsts? Ir gan, jā, un tas tiešām ir īpašs stāsts, ļoti manam, kā saka, manai dzīvē nozīmīgs. Man vienmēr patīk, ka šo jautājumu uzdod, kaut vai ja katru dienu, man vienmēr patīk. Un tad bija tā, kad bija laiks, kad bija diezgan tāds, tas bija kāds 2005. Gads, kas diezgan stresains, tāds visāds domas un tā, un pārdzīvojami, un bija tāda kompānija, ar kuru es reiz mēnesī apmeklēju pirtiņu Rīgā. Tad arī kompānijā vienreiz bija divas dāmas, un viņas man prasāja, ka mēs gribam tev nopērt. Es tā, nu labi, tā kā bērnībā slotiņas bija redzējis, jā, nebija no kā baidīties piekrut. Tad viņas manas abas pēra tur uz vaiņām, apkārt galvā bija vesās slotiņas, kas bija tāds jaunums priekš manīm.
pēra, jā, un uz brīdim, kad bija jāiet uz baseinu. Ejot uz baseinu bija tāds, tas pulsējiens. Tad bija tā peldināšana, tad tur notika kaut kas, tad izkāpām ārā, un es skatos tā, vau, griesti, sienas, cilvēki. Tas tāds dzidrums, tas blīvums, tā kā tāda īpaša sajūta, ja, kad, un viss tās domas, tas viss ir malā. Tas tikai esmu šeit un tagad. Un tas bija kaut kāds laiks, nezinu, vai tas bija minūtes vairākas vai sekundes, bet kas tas tāds vispār bija? Bet es sapratu, ka tas ir kaut kas dievīgs, ļoti vērtīgs, un es pieņēmu lēmumu priekš sevīm, ka šitā lieta ir jāizplat tālāk. Jo es pieļāvu iespēju, ka man, ja man ir tāds, teiksim, stress bija un viss kaut kādu pārdzīvojumu, kad citiem arī, un kad es varu palīdzēt to tā kā pastumt malā, un tad sāku trenēties. Cik gadi jau tev sanāk? 15. 15 gadi jau, 15 gadi, jā. Jo es esmu ievēros, ka daudz cilvēku tu runā nu, par pirti, par pirts rituālu. Ne visi zin, ko tas nozīmē peldināšana, lidojums, jā. Par ko ir vispār runa. Mm-hmm. Ja, un te ir stāsts, cik tas ir kaut kas tāds unikāls un īpašs, ko mēs varam piedzīvot. Ja, un kā tas maina cilvēka dzīves. Tieši tā arī, ka maina. Jā, man arī ir atsauksmēs, ja, kad ir palielinājis radošums, kad var kaut ko vairāk izdomāt, radīt kaut ko vairāk. Ja. Un gribēju piebilst, ja, kad... Visādīgi man dzīvē gājis, ja, bet pēdējās 20 nedēļu laikā ir tā, ka pa stundām iet viss uz augšu un bija nesen tāds klikšķis. Es sapratu, kāpēc es esmu nācis uz šīs zemes. Wow, ja? Tas ir ļoti spēcīgi. Tas, ko es pateikšu, viņš būs diezgan vispārināts, bet priekš manim tas ir diezgan ļoti konkrēti. Ja? Es palīdzu tiem cilvēkiem, kur palīdz citiem. Arī pirms pāris dienām man bija tā, ka es tiešām esmu daudz kam izgājis cauri. Un man ir tagad tāds līmenis, tāds bezrūpības, tāds, kad, teiksim, ir problēma, sekunde, atrisinājums. Un tas ir tik dievīgi, es pat nezinu, tas ir tik baudām, tas ir tāds. Un es domāju, ka es varētu rīkot semināru, jo tiešām man ir ko dalīties, jā, tas pat varētu būt uz visu dienu, jo to nevar izdarīt vienā, divās stundās. Un tas semināra nosaukums varētu būt no asarām līdz uzvarai. Tev pilnīgi pat jau ir jauna vīzija, ko papildus pirts rituālam, ko tu veic. Jā. Sev virzīt arī dalīties zināšanās un pieredze. Tieši tā, bet grozies kā grib, viss ir saist ar pirti. Jā. Ja es cilvēkiem palīdz ieraudzīt kaut ko, ko viņi varētu savā dzīvē uzlabot, līdz ar to viņi palīdz vairāk kādam, viņiem ir iespējas šeit atbraukt uz pirti. Kā tu savu veselību uzlabo, kā tu par viņu rūpējies, varbūt kas ir tavi... Tāda veselīga dzīvesveida ieteikumi citiem. Uh-huh. Vienkāršākais tā vispārināt, kā es varētu teikt, rūpēties par savu ķermeni. Tas ir tā, ja jūs no viņa prasat, esat gatavi uzreiz dot viņam apakaļ. Nevis ar ideju, vēlāk, pēc tam. Jā, jūs gan jau varbūt nojaušat, par ko es runāju. Nu, pēc tam, tagad nē, tagad nav laiks jāpastrādā. Pēc tam paēdīšu, pēc tam padzeršu, nākošā rīta, es vakardien aizmirstu to pabarot. Nu, labi, nu tas šodien. Bet tagad nevar, jo man atkal darbs ir. Jā, tas ir tas tā galvenā filozofija. Domāt, kā es varu parūpēties par savu ķermeni, jā, jo tā ir mašīna, bez kuras es nevaru patreiz iztikt. Jā, jo, ja man ar tavu ķermeni problēmas, tā uzmanība visu uz ķermeni, un es nevaru darīt savu darbu. Un tāpat tas arī pirtī. Jautājums, nu, lūk, tik daudz cilvēku brauc tuvāk, tālāk uz taviem pirts rituāliem. Jā. Bet kāda ir tava ikdienas rituāla? Kā tu iepriecini savu garu, stiprini savu sparu? Kāda ir tava ikdienas formula? Tur ir arī visādas sīkas nianses. Viens varbūt tāds abstrakts, bet noskaidroju līdz saknei, ja man kaut kas nav skaidrs. Sakārtot vidi, jā, mājās tur kaut kādas deliģēju darbus, piemēram, jā, jo svarīgi, lai lietas notiek. Ja es to nevaru pats izdarīt, tad man jāspēj nodot kādam to darbu. Ar ģimeni, jā,
mēs strādājam. Man ģimene palīdz tur ar ziediem, ar vēl kaut ko rēdienu, ar tīrām drebēm un tamlīdzīgi. Un tad, kad mēs atpūšamies, es cenšos atpūsties reizē. Saki, varbūt ir kādi cilvēki, kas tevi iedvesmot, vai arī grāmatas, kur tu esi smēlies šīs zināšanas, vai jā, kā es minēju, cilvēks, kas tev ir palīdzējis kādā laikā? Bet tā ir, protams, bez cilvēkiem apkārt nevarētu, jā, un te, protams, ir vecāki, es abrīnoju savus vecākus par viņu izturību un inteliģenci un viņu gudrību, jā, jo viņi dzīvi, viņi principā gājuši cauri visiem maniem kritumiem un kāpumiem. Un vienmēr ir bijis tas atbalsts, nevis, teiksim, tā kā urbinošais, kas tev vainas, kas tev noticies, jā, varbūt tev tik tā šķiet, jā, un tamlīdzi, bet, var teikt, nu, pārnestā nozīmē patur rociņu, jā, un teiksim, ja nu galīgi būs slikti, nu, mēs esam tepat, jā. Un tas noteikti nepārtrauk, kaut man ir pārpa 40 gadi, bet tas atbalsts vienmēr ir, jā. Tas nav tā, kad 18 gadi, jā, tinies. Ja tas atbalsts ir tik ilgi, kamēr viņš ir nepieciešams, un tas ir ļoti, tas ir pat citādi atsās arī nobirst no tā, kad tas viņu neizsmeļamais atbalsts. Un varbūt kādas grāmatas, ko tu varētu padalīties? Ir viena grāmata, kas nav sarežģīta nevienam, Ceļš uz laimi, un tur ir ļoti vienkārši, un jebkurš, ja viņš grib uzlabot savu dzīves kvalitāti, viņš var to grāmatiņu palasīt un attiecināt uz sevim, kā es kaut ko varu, jā, uzņemties atbildību, kā es varu darīt šī situācijā, kā es, un tur ir tāds 21 tāds pamācības, teiksim, dažādās jomās, un kā es varu, un kaut kas varbūt grūtāk iet, kaut kas nepatīk apkārtnē, iziet cauri grāmatiņai, kurā no punktiem, ko es varu kaut ko labāk izdarīt. Aigar, paldies tev par tavu laiku, un īstenībā paldies taviem vecākiem. Noteikti nodod sveicienus un pasaka paldies, kad viņi ir izaudzinājuši tik krietnu, labestīgu cilvēku, kurš ir gatavs dot, ja, kas ir būtībā pats svarīgākais. Paldies tev, paldies par šo sarunu, paldies tev par rituālu un vienkārši kopā būšanu. Paldies. Jā. Un turpini vairot veselību un labestību tālāk. Paldies. Un tiešām paldies tev no sirds.